Ne visas iespējas nopelnīt vairāk vai realizēt sevi vēl pilnīgāk ir svētība no tā kunga. Tas var būt arī zaglis, kas ienāk tavā dzīvē, lai tu nevarētu izpildīt savu patieso aicinājumu un dzīvot paklausībā tam kungam. Tas jau droši vien būs labklājības evaņģēlijs, kas spiedīs cilvēkus nopelnīt vairāk, strādāt vēl vairāk, nodoties šīs pasaules raizēm un rūpēm un atmest patiesu dievbību un paklausību tam kungam. Arī Ēģiptē mēs lasām Bībelē, ka Ēģiptē dzīvojošie izrēlieši, tā Izraēla tauta, kas vēl sevi tādu neapzinājās, Dievs tos aicināja iziet un kalpot viņam. Bet tad, kad viņi to vēlējās darīt, tad viņu vergturis, faraons, tiem uzlika vēl vairāk darba, jo kā gan viens cilvēks, kurš ir noracies darbos, var domāt vēl par kaut ko, kā darīt to, ko tas kungs grib, ja viņam jau šie laicīgie priekšnieki un vergturi ir salikuši tos darbus tik ļoti daudz, un ja arī viņiem vairs nav spēka, viņi ir noguruši, tad, protams, ka nav spēka un laika domāt par visu to. Tāpat arī Lukas evaņģēlijā rakstīts, ka tad, kad Dieva vārda sēkla tiek sēta, tad var uzaugt šīs te pasaules raizes un rūpes, kā daži un dažādas šīs nezāles apkārt krūmāji, un nožmieg šo vārdu, ka viņš nespēja nest augļus un cilvēks netiek izglābts. Un tāpēc te ir jautājums, vai tu visu pirms un visam pāri kalpo tam kungam un esi gatavs un gribi darīt to, ko viņš saka savā vārdā un ko viņš ir atklājis, kas mums ir jādara. Vai tomēr tu priekšroku dod visām tām pasaules iespējām, jo ja tām mēs sakam vienmēr jā, tad sanāk, ka visbiežāk mēs pasakam nē tam, kurš mūs ir glābis un ar savām asinīm nomazgājis.